Vidzemes slimnīca Valmierā ir lielākā Vidzemes reģionā, un kopš 2018. gada te dzemdību skaits samazinājies par 30%. Ja 2018. gadā te bija 1204 bērni, tad pērn 843. Vidzemes slimnīcas dzemdību un ginekoloģijas nodaļas virsārsta Ginta Lapiņa prāt, galvenais iemesls varētu būt sabiedrības nepieciešamība sagatavoties ģimenes pieaugumam, nodrošinot drošu vidi bērnam. Gan šis vīruss, kas bija, jā, un arī tagad karš Ukrainā, un arī cilvēki, nu tāda nedrošības sajūta, un arī tās tendences, kas sabiedrībā šobrīd tomēr, nu, prevalē, jo mēs jau tagad esam kļuvuši par tādu kapitalistisku sabiedrību, ja, ka mēs vairs tā kā neļaujamies dzīvei, bet visu gribam ļoti paši plānot. Un līdz ar to tie pirmie bērniņi dzimst vēlāk sievietēm, nu, vidējais ir 28 gadi būtībā, nu, mēs te redzam tā, pēc 30 gadiem, principā, ienāk ģimenē pirmais bērniņš. Nu, līdz ar to tas gadu skaits ir samazinājies, cik tad vispār ir sievietē līdz menopauzei paliek, ja cik viņi var piedzemdēt. Kā vēl vien iemeslu, Gīns Lapiņš min sabiedrības uzskatus, ka bērns tas ir ekskluzīvi un dārgi. Dzemdību skaits samazinājies arī citās reģionālajās slimnīcās. Tā, piemēram, Kurzemē lielākajā ārstniecības iestādē Liepājas reģionālajā slimnīcā pirms pāris gadiem dzemdību skaits bija ap 1000, bet pērni piedzimuši 808 bērni. Dzemdību nodaļas virsārsts norāda, vēl viens iemesls varētu būt arī tas, ka šobrīd ir mazāk cilvēku reproduktīvajā vecumā, jo arī pagājušā gadsimta beigās dzimušo skaits samazinājās. Tur ir milzu kritums, ja bija pie Liepājā bija pie 1500 dzemdības, gadu mījās starp 80. un 90. sākumu. 90. gadu vidus ir kritums milzu tieši tāds pats, kā patreizējā momentā. Līdz pat 800 vairākus gadus turās tikai uz 800. Tad mēs nevaram gaidīt, ka mums būs tās sievietes, kas dzemdē. Tikmēr Jelgavas pilsētas slimnīcā, kas savukārt ir lielākā Zemgalē, salīdzinot 2002. un 2003. gadu dzemdību skaits saglabājies līdzīgs. Tā, piemēram, Jelgavā pasaulē nāca 781 mazulis, kas ir tikai par 7 mazāk nekā gadu iepriekš. Jāsaka, izvēle dzemdēt tieši Jelgavas slimnīcā nav saistām ar geogrāfisko aspektu, bet gan ārstu, vecmāšu profesionalitāti un spēju veiksmīgi strādāt dažādu dzemdību patoloģiju gadījumā. Daudz jelgavnieku izvēlas dzemdēt Rīgā vai citās slimnīcās. Tāpat Jelgavā dzimst ne tikai jelgavnieki, Zemgales reģiona iedzīvotāji, bet arī rīdznieki. Jelgavas slimnīcā gan norāda, slimnīcām ir jābūt gatavām arī situācijai, ja dzimstība Latvijā atkal pieaugs. Arī Vidzemes slimnīcas dzemdību un ginekoloģijas nodaļas vecākā vecmāte piebilst, atliek vien cerēt, ka jaunie pāri gan uzdrošināsies pirmajam bērnam, gan ģimenes neapsāsies tikai pie viena bērna, bet ļausies ģimenes pieaugumam arī vismaz līdz diviem, trīs vai pat vairāk bērniem. Nesen man bija arī vienas dzemdības, kur piedzima ceturtais bērniņš. Un viņa teica, tad, kad bija pirmais, liekas, ak Dievs, kā mēs varēsim, un liekas, ka bija tik grūti. Bet pagāja nemaz ne tik daudz laika, un nu jau ir ceturtais, un tagad viņi domā, ka viņi varētu piedzemdēt vēl vienu, jo tas ir tik skaisti, pilna māja ar bērniem, un laika pietiek visiem un visam. Tomēr Vidzemes slimnīcā pauž bažas, ka valdībai demokrātiskie jautājumi ir otrajā plānā, un uzskat, ka vēl būtu jārealizē dažādi atbalsta pasākumi, lai situācija valstī kopumā uzlabotos. Kaut vai, piemēram, ja, palīdzēt jaunajām ģimenēm iegādāties dzīves vietas, ja, atvieglot kredītprocents, ja daļēji sekt šīs te izmaksas, vai arī, teiksim, ģimenēm ar trim un vairāk bērniņiem vispār nodokļus mazināt. Ja. Nu, ļoti daudz ir jau valsts, kur realizē šīs programmas. Ja, tā kā, nu, tas būtu ļoti liels atspaids arī, manuprāt. Arī Latgalē lielākajā slimnīcā, Daugavpils reģionālajā slimnīcā, kā iemesls dzimstības kritumam min jau iepriekš kolēģu paustos, un arī te dzimušo skaits arvien samazinās. Ja 2021. gadā bija 633 jaundzimušie, tad 2022. gadā 599, bet pērn vien 545 mazuļi. Hanna Gaile, Reinis Žagariņš, RTV.